Sveicināt visiem OZI Channel skatītājiem! Šis video, protams, nebūs par dejošanu. Šis video būs stāsts, kur es mēģināšu izveidot. Stāsts būs par to, ka mans iPhone 7 Plus ir pilnībā nošķēdīts, nu, ekrāns ir pilnībā nošķēdīts, un es mēģināšu kaut ko darīt lietas labā. Tad situācija sekojoša. Mans iPhone, protams, nav nekāds tur vairs jaunākais, jau ir iznākuši tur 8, 10, tur X, tur viss ir blā, blā, blā. Es tam tik ļoti neiedziļinos, jo man nav tik principiāli, es esmu apmierināts ar 7 Plus. Man tad ekrāns ir tā nošķēdīts, ka, ja tu vilktu ar pirkstu pa viņu, tad tev pirkstā var palikt maziņa stikla gabaliņa. Un, lai tā nebūtu, es viņam uzlīmēju virsū aizsarga stikliņu uz saplēstu ekrānu. Pāris dienas atpakaļ mans kaķis pielika punktam visam. Viņš sāk graust stūri telefonam un aizsarga stikliņš sāk līmēties nost. Es nolēmu, ka vajadzētu rīkoties un salabot savu telefonu. Ko es darīju? Es iegāju Google, ierakstīju meklētājā iPhone ekrāna maiņa, ieraudzīju vairākas mājaslapas un izvēlējos vienu ar nosaukumu abolservis.lv. Tur es ieraudzīju, ka viņi remontē galīgi vecas iPhones, tur es nezinu, otros, trešos, ceturtos, UTT, līdz pat pašiem jaunākajiem. Nu, lūk, atvēru savu modeli, pastījos, jā, septītēm maina displejs, tad es sazinājos ar viņiem un mēs sarunājām, ka es rītā došos pie viņiem. Tagad jau ir vēls vakars, nu, ne vēls, bet, nu, tagad jau ir pa vēlu. Tāpēc es rītā došos pie Apple servisa un mēģināsim risināt manas radušos problēmas. Tā kā turpinām video jau no GoPro kameras, kur esmu ceļā pie viņiem. Rīktīgi skaista ziemiņa Latvijā ir pienākusi. Nu, ko tad ir nākamā diena un mēs ar visu mūsu ģimeni dodamies uz centru, Blaumaņa iela 26, kur atrodas Apple servis. Tur mēs arī mēģināsim tiet salabot mūsējo iPhone. Kā man ģimenei tur aizmugurē jūtās? Bailīgi. Bailīgi? Nu jā, tāds, nu, naktī bija rīktīgs smuks sasnidzis. Naktī skatījos Brīvības iela visa sniegā. Noteikti, es nezinu, naktī vai no rīta kaut kāda sniega tirītāja viss novāca. Reka Nikolai atnāca. Kas tad no AliExpress? Jā. Nu, davai taisam man boxing no AliExpress. Kas tur ir? Long-lasting lip color. Arī labi, arī labi. Nu, kas te notiek aizsnigušā Rīga? Bļāviens, es vēl nesen mašīna bija nomazgājis, tēt tam šļarpatām jābraukā. Nu, labi, mēs esam it kā atbraukuši, tēt jāiet meklēt, kur ir pats Apple servis. Es aizslēgšu, mums labi, mējam meklēt. Te patās? Jā, nekari. Ā, nu, tev mēs tieši sanāk tieši pretī arī atbraucam. Super. Labi, ejam pas... Jā, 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 ejam skatīties, kas tur notiek. Nu, super, super. Labdien. Mēs atnācām salabot telefonu. Jā. Mēs bijām sazinājušies ar jums. Mums vienkārši kaķis grauž rekt, tāpēc tur atlīmējās vaļā. Nu, viņi ir stiprāk pilīmēs, tur būs stiprāk arī turēsies, un nav tik viegli noņemt nos no ekrāniem. Te, kur visi iespējā salāpšanas veidu. Un tur jau vecie visādi modeļi arī? Ā, tie jau arī visi vecie, ne? Maiks, ka jā. Es vienkārši glezni vēsturiskā. Cik ilga, apmēram? Apmēram būs kāds 2000 stundības atkrumi. Centīsimies šī dienas. Jā, un jūs piezinīsiet uz šito numuru, ja? Jā. Labi, sarunāts. Nē, super, super vienkārši. Nu, cerams, ka 2 stundas laikā būs gatavs. Jā, viņi teica 2-3 stundiņas tikai. Mēs varētu 2-3 stundiņas iet prankus pafilmēt centrā, ne? Jā, davai. Davai, filmējam prankus. Nu, ko mēs darīsim? Mēs ar atiem visiem skriesim virsū. Tā, kas te notiek? Kas ir? Bardeks te? Kurš Rīgāk sniegt? Viss Rīga piedirt. Nu, beidz, Askar, ko tu man apkauna? Tagad ir 3 dienā. Nu, mēs 3 pa dienu atdevām telefonu. Vai kaut kā aizpildīt laiku. Nav 100% garantija, bet, nu, teica, ka šodien atdos telefonu. It kā 2-3 stundas viņa labos tā piezvanīs, atstāja Dianas numuru. Tad mēs tagad aizpildīsim laiku, un kur mēs aizbrauksim? Mēs aizbrauksim uz... Kur mēs Dianu braucam? Mēs nevis uz kafēnīcu, bet uz depo brauksim. Depo ir forši kafēnīcu, zin, tur iesaka visiem. Kur tam vēlo?
Nu labi, labi, mēs aizbrauksim kaķiem, vajag silikona smilts nopirkt, lai viņi tur varētu normāli savas dzīves galvenās darīšanas kārtot. Un tad jau skatīsimies, ko tālāk. Es jau būtu paņēmis dronu un uztaisījis livestream no drona centrā, nu pilsētā, bet tad es sapratu, ka es taču atdodu telefonu, es nevaru uztaisīt to livestream. Diāna man saka, ka es neesmu stāvvietā nolicis mašīnu. Es saku, kā neesmu? Reku stāvvieta, reku pat var redzēt, ka reku sākās, viņi domā, ka es vispār kaut kur maliņā noliku. Reku ir tās līnijas, te ir vieta, nu viss kārtībā pareizi. Un ko es gribēju pateikt, man tur daži jautā vienmēr, kā tur Chrysler ripo vai viss kārtībā. Nu, es tā īsumā pateikšu, tehniski viss it kā ir gandrīz ok. Vienīgais tur viens bremžu dačiks jānomaina, un man jānomaina ir tāda trūba viena, kur Tosols tek vecs aplaisājas bija, un tad es nopirku jaunu, vienkārši vajag saņemties un nomainīt. Bet tā visā visumā viss ir kārtībā. Vecais kumeliņš, kurš bija toreiz Horvātijā nosprādzis, tagad ir atkal uz zirgām, un viss ir kārtībā. Ā, pareizi, mēs šeit uz depo. Mēs ejam uz depo? Ar ko tu mūrdi? Par ko? Nē, es saku, ka mašīnai viss kārtībā. Nē, bet mums vēl viena detaļa. No kurējā? Tur, kur ir tas izpūtējs. Ā, jā, starp citu točinu, taču bačoks kaut kur lejā, man liekas, ir ieplaisājis vai kaut kas tamlīdzīgs. Nu, viņi tā baigi nevar dzirdēt, bet man liekas, tur pūš garām. Nē, nu, ko tu gribi? Nu, mašīna jau nav tava 2019. Gada izlaiduma pareizi. Redz, kāds es labs savu ģimeni uz restorānu atvedu. Vienkārši uz restorānu. Nu, kas tas ir restorāns pareizi? Nē, nu tā neko restorāniņš. Depo veikalā. Vajadzēja braukt slidiņu. Uz lidiņu. 11 eiro šis te viss maksē salātiņu un zupiņu. Un sautējumiņš. 11 eiro. Ej tu! Jā, super, super. Ģimenes vediet uz depo ēst. Dianai tik ļoti iepatikās restorānā ēst, ka viņi tur izdomāja palikt. A, es gan braukšu ar visu Amēliju uz mašīnu Rex Silikonu. Smilts. Nopirkām, viņu visu sakrāmēsim, tad mēs vairāk neejam ne uz kādiem restorāniem, neesam šitien te paņemsim ratus un pastaigāsim gar Daugmalu ar Amēliju. Galvenais, ka es tā piekus, es tikko viss bija izlicis ratus, viss sakrāmējis kūbiņu, uzlicis Diāna nāk no restorāna un saka, ka Ābols servis jau piezinīja, ka ir gatavs. Labi ģimenī, pagaidiet mani sātri aizskriešu pēc telefonu. Nē, super, super. Fix. Ah. Kur bija? Jā, šitam bija. Jau aizmirs sakal. Sveiki. Tas ir jūsu vecais ekrāniš. O. Viņš jūs izskatās. Un aizsarkstu. Super. Kā jums? Jā. Tā, šī gada viņa paliek pie jums, tā būs jūsu garantija. Jā. Ja man notiek kādu kaut kas kārtīgi, jums nedarbojas, vai kas jums mūs un ekrāna darbībā, droši šo ielapiņu nāk pie mums. Labi. Vienkārši super, vienkārši ideāli, pasties. Es tik sen neesmu turējis tādu telefonu rokās. Nu, tev vai pirmie iespēja? Aiztiesi durs. Nu, kādas durs apbrauks, kās te ir, jo, hei, dīmēs, tas nav. Stilīgi, vai ne? Jā, viņš tāds perfekt. Jā. Spār neviens palviņu. Super. Oi, nu čau, Edjuking, vecīt, klausies. Pasties. Tu jūti? Tu jūti to atšķirību, ka tagad tu neesi saplaisājis vairāk? Es jūtu, man vienkārši tas pagā. Tu mums tik lūdzu stīkls tev. Nu jā. Nu, bet tieši tā, Večukiņi, es biju šodien centriņā, aizbraucu uz Ābola servises LV un nomainīju beidzot sev stiklu, nu. Baigi, es pilnīgi redzu katru pumpiņu uz tavu sejas, saprotiet? Ej, tu nos, labs. Ej, nu, bet tad jau viss ir izdevies dzīvītē un iPhoneiņš atkal vesels un var smuki sazvanīties Skype'ā. Jā, protams, man tiešām ļoti labs darbs izdarīt, jā, kas tu izdarījis, par kur tādu izdarīnā? Oi, nu, beidz, Večukiņi, tas bija tenī tēm... Blaumaņa ielā 26, zini tādu ielu? Ā, Blaumaņa ielā 26, protams, nā. Jā, nē, nice. Malcīts, tiešām, man prieks, tu man piezvanīju un padalījies ar tādu patīkamu ziņu. Nu, bet tieši tā, Večukiņ, tu taču zini, ka tu esi pirmais, kurš uzzinās, kas man jauns ir dzīvē, pareizi? Jo, protams.
Nu, jo. Patīkam. Nu, protams. Nu, labi, es braucu mājās, tad man bail runāt, ka tik nesaplaisā kaut kas. Nevajag pēc dūras runāt. Tieši tā. Jā, viss. Dārgie draugi, beidzot es mājās. Esmu bezgalu laimīgs. Mans telefons atkal izskatās kā jauns. Šodien salaboju viss, ekrāns nomainīts. Bonusā ekrānam man arī ir uzlīmēts aizsargs stīkls, lai telefons justos drošāks, jo manās rokās viņš tomēr laikam nav tik drošs. Ar visu esmu ļoti apmierināts, servis bija labs, uzņēma labi, jā, viss tur vienkārši bija, aizpildīju kontaktu, informāciju. Negaidīt, bet diezgan ātri, mazāk nekā stundas laikā piezvanīja un pateica, ka telefons ir gatavs. Nu, jūs jau redzējāt, mēs bijām aizbraukuši uz depo restorānu paēst, nu tā ģimenes dārga restorāna forša. Viss ir kārtībā. Jūs redzējāt arī, nu, kāpēc bija laimīgs par to, ka man tas ekrāns ir vesels, viņš no savas puses izrādīja savas emocijas. Tāpēc šis ir stāsts ar laimīgām beigām. Ja arī jums kādam ir nepieciešamība pēc tā, lai salabotu savu telefonu vai jebkuru tur, es tā sapratu, laikam tur jebkuru Apple produktu var salabot, tur iPadus, nu es neesmu tāds beigais tehnologs, kā jau es minēju, bet ja jums ir kādi jautājumi vai kaut kas interesē saistībā ar remontiem, jūs droši varat apmeklēt Apple servisu mājaslapu vai arī sazināties ar viņiem un tur jau tālāk jūs skatāties, kas jums tur kā interesē. Ko es vēl gribēju pateikt? Es vēl gribēju pateikt to, ka mēs varētu uztaisīt tādu nelielu eksperimentu. Ja tev ir mobilais telefons, tad tu varētu nospiest laiku šitam video. Tādā veidā mēs uzzināsim, cik no maniem skatītājiem ir mobilais telefons. Viltīgi izdomāju, vai ne? Labi, jebkurā gadījumā paldies, ka noskatījies šo video un tiekamies kādā nākamajā video.